Re, viss ēters ir te! Bet Briselē šodien pulcējušies visu NATO dalībvalstu aizsardzības ministri, lai izvērtētu Krievijas radītos draudus. Iepriekšējo divu dienu laikā Krievija ir paziņojusi, ka daļa karaspēku un ieroču atgriežas savās bāzes vietās. Taču NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs pauš, ka sabiedrotie neredz konkrētas atkāpšanās pazīmes un bāžas, ka Krievija varētu iebrukt Ukrainā, joprojām pastāv. Un, lai uznātu vairāk, esam sazinājušies ar mūsu korespondenti Briselē, Ilzi Nagla. Jā, sveika, Ilze. Tātad Briselē ieradušies NATO aizsardzības ministri. Kāda ir jaunākā informācija? Sveiki, kolēģi, sveicināti skatītāji. Jā, nu šodien ir diena, kas iepriekš tika minēta kā Krievijas uzbrukuma Ukrainai brīdis. Un tas tagad ir sakrits ar laiku, kad Briselē kā ierast tiekas visi NATO aizsardzības ministri. Un jāteica, ka noskaņa nav optimisma pilna. Britu aizsardzības ministrs Bens Wallis saka, ka Krievija turpina karalauka slimnieca veidošanu un strateģisko ieroču sistēmu, piemēram, raķešu izvietošanu. Tāpēc arī rietumu pieeja šajā reizē ir vērtēt Krieviju pēc darbiem, nevis pēc vārdiem. Un NATO ģenerālsekretārs šorīt gan teica, ka vēl cer uz diplomātisku risinājumu ar Maskavu, taču gatavojas uz vissliktāko, tātad uz Krievijas iebrukumu. Tāpēc pagaidām NATO plāno rīkoties šādi. Lūdzu video. Bet kamēr mēs turpinām strādāt pie labāka risinājuma, mums jābūt gataviem arī uz sliktāko. Mēs darīsim visu nepieciešamo, lai aizsargātu un aizstāvētu visus sabiedrotos. Mēs jau esam paaugstinājuši NATO reaģēšanas spēku gatavību un sabiedrotie tur spēkus gatavībā un izvieto vairāk karavīru, lidmašīnu un kuģu. Šodien mēs apsvērsim, kā mums vajadzētu uzlabot savu atturēšanas un aizsardzības stāju un turpināt savus diplomātiskos centienus. Tātad NATO aizsardzības ministri un sanāksme turpināsies arī rīt. Šobrīd izskata jaunus veidus, kā stiprināt dalību valstu aizsardzību NATO austrumu flangā, jo Krievijas militārā nostiprināšanās ap Ukrainu radījusi ir viena no lielākajām drošības krīzēm Eiropā pēdējo desmitiem gadu laikā. Tiks izvērtēta iespējams vēlāk šogad Dienvidaustrumu Eiropā aizvietot karaspēku uz ilgāku laiku un ir runa par apmēram 5000 karavīru klātbūtni, un tas būtu līdzīgi, kā šobrīd ir Igaunijā, Latvijā, Lietuvā un Polijā. Un jāteic, ka pēdējās nedēļās ASV jau ir sākusi 5000 karavīru izvietošanu Polijā un arī Rumānijā un līdzīgi rīkojušās citas dalībvalstis. Krievijas prasības mēs, protams, zinām. Draudot Ukrainai, Krievijas prezidents Vladimirs Putins vēlas piespiest NATO pasaulē lielāko drošības organizāciju pārtraukt paplašināties un arī, lai NATO izved savu karaspēku un ekipējumu no tām valstīm, kas ir pievienojušās aliansē pēc 1997. Gada. Tā ir gandrīz puse no visām 30 NATO dalībvalstīm, mēs tai skaitā. Šādas te prasības NATO, protams, nevar pieņemt, un alians ir piedāvājis Krievijai virkni drošības sarunu, tostarp arī par bruņojumu kontroli, taču līdz šim nekāda atbilde nav saņemta, un tāpēc krīze turpinās. Kolēģi? Jā, paldies, Ilze. Tieši raidē no Briseles tā bija mūsu korespondenti. Ilze Nagla vēstot, ka šobrīd NATO aizsardzības ministri ir vienojušies, un arī NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenberg šodien ir paudis, ka viņš šobrīd nemana, ka Krievija atvilkt savu